Jau 7. Gadu Latvijas darba devēja konfederācija kopā ar uzņēmumiem un profesionālajām izglītības iestādēm īsteno Eiropas sociālā fonda un valsts budžeta līdzfinansētu projektu par darba vidē balstītām mācībām un praksēm uzņēmumos. Esam ieradušies uzņēmumā Lanos, kas ir kuģu durvju, metāla konstrukciju un bioloģisko attīrīšanas iekārtu sistēmu ražotājs. Uzņēmums īsteno darba vidē balstītas mācības saldus tehnikuma audzēkņiem. Sveicināti, Egils Čuzis no SIA Lanos. Esmu kvalitātes vadītājs un arī metināšanas inženieris. Mums ir ļoti laba sadarbība ar saldus tehnikumu, mašīnbūves tehniķu, darba vidē balstītām mācībām, apmācībām šeit uzņēmumā uz vietas. Eiropas Savienības projekta finansējums ir audzēkņu individuālajā aizsardzības līdzekļos un arī neliela subsīdija uzņēmumam, kas šo projektu realizē. Mēs šo finansējumu novirzam audzēkņu motivējošai stipendijai un arī materiāli izmaksām. Tā sākuma ideja sadarbībā ar tehnikumu radās 2018. Gadā, kad vairāki metāla apstrādes uzņēmumi saldus novadā sanāca kopā un sprieda par nepieciešamību, kā piesaistīt jauniešus vai apmācīt jauniešus mašīnbūves tehniķu arodam, atslēdznieku profesijai un sadarbībā ar tehnikumu radās tāda ideja kopīgi veidot gan mācību programmu, gan veidot arī šīs darba vidē balstītas mācības uzņēmumos uz vietas. Sākumā mēs bijām 4 uzņēmumi, un tagad arī 4-5 uzņēmumi atkarībā no uzņēmumu darbības sfēras vajadzībām un iespējām tiek nodrošināts darba vidē balstītas mācības šajos uzņēmumos. Ir noslēdzies pilns cikls pirmais, kad ir izgājuši no 1. Līdz 4. Kursam audzēkņi mūsu uzņēmumos. Un konkrēti SIA Lanos ir iesaistījis 48 reizes darba vidē balstītās mācībās. Bija ieinteresējusi metāla apstrāde un centos to vairāk iemācīties, apgūt vairāk lietas tieši šajā nozarē. Esmu praksē no 1. Kursa. Katru gadu praksē izgatavojam kādu konkrētu lietu, kas piemēram 1. Kursā bija grills, kuru es pats rasēju un izstrādāju līdz gatavam projektam. 2. Kursā izgatavoju skrūvspīles un 3. Kursā malkas statīvu, kurus arī pats rasēju un izgatavoju līdz pēdējiem. Mācoties šajā profesijā, esmu uzzinājis, ka šī noteikti bija pareizā izvēle. Projekta mērķis ir palielināt profesionālās izglītības iestāžu audzēkņu skaitu, kuri uzņēmumos īsteno darba vidē balstītas mācības un mācību prakses. Rezultātā 85% no projektā iesaistītajiem audzēkņiem, kuri ir ieguvuši kvalifikāciju, ir nodarbināti uzņēmumos Latvijā. Pateicamies uzņēmumiem un profesionālajām izglītības iestādēm par sadarbību.